nopietni. Kāds teica, nav kur rakņāties pagātnē, ka tā viss sagandē un nosedz dzīves tempu. Nu tad ko, tātad temps man nav lemts, ja es sāc stemt, gatavojies arī vemt. Un visu, ko dod, nemaz nav vērts reiz pretī ņemt, uz šādu nostāju ir diezgan maz pretendentu. Un labi, ka tā, to es zinu tiešām, vairums aizņemts ar liešanu, pa galu, pa kaklu skriešanu. Tad nāk ciešanas, asaras piešanas, gaudošanas riešanas, knap ciešams. Un beigās tāpat ir atskats pagātnes kļūdās, ar nožēlu dusmu plūs. Mam, tas ir jūtams, bet tur jau kā karā lietas neatgrieznisks. No tā, kas bijis agrāk pārpalikušs drisks, tas, kas būs risks, kas bijis ir mācība, cerēja, ka aizmirs viss. Bet zādzība ir un paliek zādzība, pareiz. Domas dalās, malu malās galu galā, bet kas būs tālāk? Vakar niedzām, šodien smirdam, rīt dzirdam, viss ir beidzies. Nu tā huļš tu tā steidzies par to, kā ir pareiz. Domas dalās, malu malās galu galā, bet kas būs tālāk? Vakar niedzām, šodien smirdam, rīt dzirdam, viss ir beidzies. Nu tā huļš tu tā steidzies. Vienreiz vientlība, es sapratu vien, man viss vēl ir priekšā, un tāpēc slien. Lēnām pretī mērķim valkot līdz pārējo savējos, un smējos par to, kā es ālējos pa skatu. Pirsteksim kaut vai kādu gadu, ar dažiem, kur bieži vien tikai barda kurādu. Un es nezinu, kādu viņus tagad dzīves mērķi vādu, bet droši vien ne tādi, kādi man tie ir tagad. Viens no tiem ir sasniegt zinām līmeni, lai iztiepjas ģīmet, nu piepildās biks. Ar to, kas tev ir pēcpusē un šķiet, ka galva arī ticis, jo visi iet tikai caur piķi. Bet pats stulbākais ir šo lietu slēgt un tukši dirst, bet no sevis tā neaizbēgt. Atklāt pauz savu domu, nevēl tu baidies, jo tad viss tiešām paņems un aizies prom. Un aiz tiem viltotiem smaidiem es redzu tikai neizlēmību, kurā tu svaidies. Visu, kas ir bijis, var savāk turpināt un aizrīties, jo es ārā nākšu un jaunu vilnu sākšu. Par to, kā ir pareiz, domas dalās, malu malās galu galā, bet kas būs tālāk? Vakar ņirdzām, šodien smirdam, rīt dzirdam, viss ir beidzies, nu tā huļš tu tā steidzies. Par to, kā ir pareiz, domas dalās, malu malās galu galā, bet kas būs tālāk? Vakar ņirdzām, šodien smirdam, rīt dzirdam, viss ir beidzies, nu tā huļš tu tā steidzies. Huļi jūs tā skrienat, vispār kas par steigu, drīz būs jāsāk taisīt tādi kā reidi. Acijā jau tāds, kas pa varu smaku tiecās, pārvērst hip-hop minūtēs piecās par pop. Iekarot visu stop. Ar šito laikam arī beidzam. Tā, kas mums nākošais pēc plāna? Jā.